Zuzeja un Mākslas centrā izstādīti Kuznecova porcelāna ražotņu darbi. Ražotnes aptvēra lielu teritoriju, tajā skaitā esošās Krievijas, Ukrainas un arī Baltijas valstu teritoriju. Turklāt Rīgas ražotne Latvijas pirmās brīvvalsts laikā iemantoja nacionālu godu. Tam ir gan kultūra vēsturiska nozīme, gan arī atgādinot jauniešiem, ka porcelāns nav garlaicīgs, bet viņš ir ļoti interesants un bagāts. Izstāde apmeklētāji var baudīt divos veidos. Viens no tiem – aplūkojot 14 stēnus ar Kuznecova fabriku vēsturi. Galvenais uzsvars pašā centrā ir likts tieši uz Latvijas starpkara periodu, 20. un 30. Gadi, kas bija Kuznecova fabrikas vislielākais radošais uzplaukums. Goda vietā izvietots šķīvis, kas bija pirmais priekšmets Jāņas Uzāna porcelāna kolekcijā. To ir radījis Romāns Suta, kurš šajā laikā ļoti daudz sastrādājās ar Kuznecova fabriku. Un tas ir tiešām arī Jāņa paša tā kā pirmsākuma, kur mīlestība pret šo materiālu, pret porcelānu. Otrais veids, kā aplūkot izstādi. Vispirms iepazīstoties ar to, kā šis porcelāns ir izgatavots. Mēs vēlējāmies padarīt porcelānu pieejamu cilvēkiem un attiecīgi stāstīt arī par tā radīšanas procesu. Priekšmeti trausli un ļoti bieži viņus izstādē nenoliedzam aizsadz stikls. Tos aptaustīt nevar, bet ir vairākas epizodes, kur cilvēku klātbūtne un aptaustīšana nepieciešama. Tātad šeit mēs redzam kaulīnu pulveri, kas ir katra porcelāna priekšmeta sākuma punkts, nulle punkts. Un šeit Zuzeuma darbiniekiem bija īpaši jācīnās, lai dabūtu tādu apjomā, jo tas ir ļoti vērtīgs. Un šeit ir jebkurš apmeklētājs aicināts pieskarties un izmēģināt, ko tad nozīmē šis porcelāna nulle punkts, no kā tiek ražot tālāk visi graznie priekšmeti. Tālāk varam pāriet pie tā, ko es jau minēju, ka vējņi ir visu grazno priekšmetu formu arī izcelsme. Galīgi neizskatās pēc tām apgleznotajām vāzēm, ko mēs redzam ekspozīcijā. Šeit ir redzams lauks, kas nenoliedzam katrā fabrikā bija gan brāķi, gan testi, gan mēģinājumi un vienkārši negadījumi. Izstādi iepazīt gan no mākslinieciskās, gan vēsturiskās, gan praktiskās dimensijas iespējams līdz 6. augustam. Un Zvejnieca un Aneta Lesīte, Latvijas televīzija.